pīstāvinēs, ventilācija. Es virtu, es taisu nu vilcējam lielam un lielu trubu un otrā ventilācija par štelpas virtuvē. Es tev uztaisīju corumu, bet nekad nav bijis ventilācija, es domāju, ka šāk tiešā. Un te pilns gružiem ir. Pilns gružiem ir tā fleks. Pagriez, jo ka te esi sirds, tā sirdiņš ir izgriez cit kā ķipa. Nu, kad taisīju. A šeit es taisu šādā veidā. Es tagad ieliku lāmu piekšā, lai būtu gaišs. Izņemšu visu gružu šārā, visu sikšā. Un tad es pamēģināšu, vai vispār ventilācija šī strādā. Ja strādās, es būšu paļbēk laimīgs. Tas tu bija iekšā. Kas tas mēs vai var redzēt? Tā bija otrādi. O, debesis redzams, super. Tiešām debesis redzams.